Augstākās kategorijas valsts ceļš, kas savieno abas lielākās Latgales pilsētas, un tā vidū sakaru traucējumi vairāku kilometru garumā. Mežēns un Paugurēns apvidus, bet tā malā darbojas vairāki turismu uzņēmēji. Labi, vietie pielaigojas, bet tie, kas brauc, nu, garam braucēju vai caurbraucēju, tas pat turisma, nu, kā nav. klases trasa nav starptautiskā noklātā. Bieži vien viesi kaut kur iebraucot no lielā ceļa, taisni tur ir kaut kāda tukšā zona, un tad, kad viņi parasti jau nezin, kur braukt, ja, tad viņi zvanā, un tad neko nesaprast, kur, kas, kā, un traucējumi, un tas, nu, tad vienmēr tas ir tas kā likums. Ja. Operators kā risinājumu piedāvājas uzlikt antenu, kurā virzienā to pavērst, jāsaprot pašiem, liecina uzņēmēju pieredze. Uzlabojums minimāls. Līdzīgi secinājumi ir arī kaimiņiem Rušona ezera krastā. No tā tālumā var redzēt Aglonas sakuru torni. Ja ikdienā ir problēmas, Aglonas svētku laikā tās tikai pastiprinās. Bite, kas uzstādījusi sakuru torni ceļa malā, pakalnā nākamgad plānota uzstādīt 5G zemā frekvencē, kas nozīmē, ka sakariem būtu jāsniedzas tālu. LMT norāda, ka jau uzņēmējiem ir problēmas, lai sazinās ar operatoru. Abi apgalvo, ka 5G uzstādīšana nav svarīgāka par jaunu bāzes staciju jeb sakuru torņu uzbūvēšanu. 5G, protams, ir no noslodzes, tiek izvērtēts un primāri tiek likts, kur ir lielāka noslodze, kur lielāks datu lietojums. Tā drīzāk būtu kā prioritāte, bet pilnīgi noteikti mērķis nav atstāt bez kādas tehnoloģijas tā vietā, kaut ko neaizvietojot vai nepiedāvājot kaut ko vēl labā. 3G tehnoloģijas izslēgšana notiek tādēļ, ka šī ir gan morāli, gan tehniski novecojusi tehnoloģija, un to izmanto ar vienu mazāks klientu skaits. Un tas nav tikai no operatora puses, tas ir arī no klienta puses, jo viņi iegādājās jaunākas iekārtas, kuras atbalsta jaunākas tehnoloģijas. 5G vai pat 4G neuztvers tie, kas lieto vecus telefonus vai vecas simkartes. Operatori tos aicina nomainīt. Radiofrekvenču skaits ir ierobežots, tāpēc 3G jāizslēdz. Taču kas un kā nāk vietā atkarīgs no operatoriem, skaidro valsts akciju sabiedrībā elektroniskie sakari. Valstiski nav noteikts, kādas tehnoloģijas būtu jānodrošina. Dinija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.